Martā Latvijas dūlas jau sesto gadu aicina visus interesentus apmeklēt nu jau tradicionālās dūlu nedēļas pasākumus visā Latvijā. To ietvaros ir paredzētas gan informatīvas, gan praktiskas nodarbības par dažādām aktuālām tēmām topošajiem un jaunajiem vecākiem. Man tieši interesē vairāk šī profesija kā tāda, jo pati pirms 7 mēnešiem kļuvu par mammu. Protams, kamēr viņu gaidīju savu bērnu, ļoti daudz ko lasīju un arī par dūlām izlasīju, protams, to šobrīd zinu ļoti maz. Tieši ar informācijas trūkumu Undīna izskaidro nelielo pasākumu apmeklētāju skaitu Madonā. Tādēļ viņa iecerējusi ar laiku šo situāciju pilsētā mainīt. Gribas Madonā izveidot kaut kādu atbalsta grupu, varbūt nu, jaunajām māmiņām, topošajām māmiņām, līdz ar to gribētos nu, apgūt pašai to varbūt dūlu, lai es vairāk varētu sniegt. Nu, pēc profesijas šobrīd esmu sociālais rehabilitētājs, bet nestrādāju audzinu bērnu. Gatavojoties dzemdībām, Undīna zinājusi par dūlām, taču informācijas bijis nepietiekami un tā nākusi novēloti. Es biju izvēlējusies dzemdēt mājās, mājdzemdības, nu, radību mājā harmoniju, kur jau ir vecmāte, kas tā kā, nu, savā ziņā, nu, viņa nav kā dūla, bet nu, tas ir ciešāks kontakts nekā aizbraukt vienkārši slimnīcu. Jāatzīst, ka pieeja dzemdībām ir ļoti individuāla. Ne katram derēs mājdzemdības, ne katrs jūtas ar sevi harmonijā dzemdību nodaļas telpās. Taču dūlu kustība attīstās un statistika liecina, ka par dūlām visbiežāk kļūst topošās vecmātes vai sievietes ar psihologu izglītību. Arī jaunās māmiņas, kas ir liela daļa no Latvijā šobrīd esošajām 80 dūlām. Lai popularizētu šo kustību un piesaistītu vēl vairāk interesantu dūlas regulāri tiekas klātienē un stāsta par sevi un savu pieredzi. Es pastāstu par to, ko es kā dūla varu palīdzēt, ko es varu piedāvāt, un jau kaut kādas praktiskas lietas, kā tiksim, rebozo lakats var palīdzēt gan gaidīšanas laikā, gan dzemdībās. Izmantojot Leli Leonu, Ieva uzskatāmi demonstrē bērniņa nākšanu pasaulē, vienlaikus atbildot uz dažādiem jautājumiem, tostarp par krūtsbarošanu, pirmsdzemdību un pēcdzemdību periodu un dūlas nozīmi šajos procesos. Dūla tiešām var palīdzēt gan mammai sagatavoties dzemdībām tīri arī emocionāli, pārunājot lietas, kas varbūt ir satrauc un rada bažas vai ir kaut kādas iepriekšējās pieredzes, kas varbūt nav tik pozitīvas un ir bailes līdz ar to. Un reizēm arī tikai šī saruna, varbūt pat viena saruna ar dūlu var palīdzēt. Taču mediķu nostāja šajā jautājumā mēdz atšķirties. Iespējams tas tādēļ, ka darba procesā nācies saskarties ar dažādu pieredzi. Manā dežūrā, kas bija, mani netraucēja, jo viņa nekādas prasības neizvirzīja, kā tur, ko man darīt un ko nedarīt. Bet es zinu, ka ir bijušas dūlas, kas arī iesaistījās un gribēja pakomandēt vecmāti vai daktari, kā labāk darīt. Kā uzsver Ieva, medicīnisko atbalstu dūlas nesniec, taču nodrošina fizisko, emocionālo un informatīvo pusi. Mediķiem parasti slodze ir diezgan liela, un tā atbildība, protams, arī. Un mēs kā dūlas esot klāt, viens, ka mēs varam sadarboties ar mammu, bet, protams, mēs sadarbojamies arī ar mediķiem. Kā liecina pieredze, ir slimnīcas, kurās dūlu līdzdalība dzemdībās vispār netiek atbalstīta. Tādēļ sievietei, kas vēlas dzemdēt šādā veidā, nākas meklēt citu slimnīcu. Madonā, kas var lepoties ar vienu no labākajām dzemdību nodaļām valstī, ik viena novitāte, kas atvieglo dzemdību procesu, tostarp dūlu līdzdalība tiek atbalstītas. Ja sieviete vēlās un viņai labāk, viņai gribas ar kaut ko parunāties, jo vecmātei var būt viena, divas dzemdētājas un tā tikpat labi var arī būt vēl pēc dzemdību sievietes, viņai ir jāapskata un jāpalīdz ir, ja? Tad jā, labprāt, lai viņas brauc un darbojās. Dūlas nolīgšana ir maksas pasākums. Lai kļūtu par dūlu, nepieciešams iziet speciāla apmācība un praksi, kas šobrīd ir viena no grūtāk izpildāmākajām prasībām. Tādēļ pārsvarā šobrīd Latvijā darbojas dūlas apmācībā. Ļoti liela daļa mēs vēl vien esam dūlas apmācībā, kurām ir nepieciešama prakse, līdz ar to var vienoties arī, teiksim, ceļa izdevumu kompensāciju un tam līdzīgi. Tā kā vienkārši atliek uzrunāt dūlu un izrunāt šīs lietas. Tā kā iespējas ir dažādas. Pētījumi rāda, ka dzemdībās ar dūlas piedalīšanos ir par 10% mazāk ķeizargriezienu un stimulētu dzemdību, kā arī retāk tiek izmantota epidurālā anestēzija. Plašāka informācija par dūlu kustību kopumā un šobrīd notiekošajiem pasākumiem visā Latvijā rodam apvienības mājaslapā.